Sveika un sveiks Elmsam sarunātāpām. Paldies, ka šodien šeit esi iegriezusies vai iegriezies, kurš ir varbūt caur Instagram, kurš caur YouTube, kurš kaut kur pēc tam Spotify un iTunes. Un šī ir tāda, kur tev ir iespēja uzzināt ko jaunu no cilvēkiem, kas iedvesmo dzīvot skaistāk, labāk, un viņiem ir kādi savi triki un padomi, kā to izdarīt veiksmīgāk. Un viņiem tas sanāk, tāpēc es ar viņiem parasti sarunājos. Un šodien ar drošu 2 metru distanci caur Zoom. Ja manas ciemos ir Liena Oresina, un Liena ir kauč, vai šis latviskā parastājies, kauč, kas palīdz sasniegt cilvēkiem savu augstāko potenciālu. Viņi ir viena no 100 Tony Robbins kaučiem un biznesa rezultāta treneris Tony Robbins organizācijā, kā arī Forbes asociācijas apstrādāts kaučs. Tas man ir tāds liels gods, ka tu šeit šodien esi. Paldies, ka piekriti sarunai. Un kā tu esi izbaudījis šo karantīnas laiku? Kādas sajūtas pārmaiņas un kas ir ieviesies varbūt kaučingā vai tev pašai dzīvē? Kā ir bijis tagad? Interesanti. Zini, es tev pateikšu godīgi, man nekas nav mainījies, tikai tas, ka vairāk klientu nāk klāt. Un tāpēc, tā kā es strādāju attālināti, es nestrādāju face-to-face ar cilvēkiem, es strādāju tikai online vidē, tad man nekas nav mainījies. Tikai tas, ka ir bērni mājās visu laiku, vīrs ir vairāk mājās, mums ir tāda burzmiņa. Mums ir baigais tusiņš visu laiku, visu laiku kaut kas notiek. Nu, tas ir vienīgais, kas ir mainījies, godīgi tev pateikšu. Es uz to bišķiņ savādāk arī skatos, kā es vienmēr saku, kad tu var uz to skatīties un teikt ārprāts, nu ir taču tur korona un tā tālāk. Man ir tikai viens jautājums, ko es jau saku. Kā es varu šo laiku padarīt par iespēju sev un citiem? Mm-hmm. Un attiecīgi, ja tu uzdod tos pareizos jautājumus sev, tad tev vairāk tas nav tāds kaut kas traģis. Es vienmēr saku, jā, nu, ir tā, kā ir. Mēs lietas nevaram mainīt vispār. Vispār nevaram mainīt. Un beidzot, šis ir tas superīgais laiks, kas mums visiem liek ieskatīties sevi un ieraudzīt tos triggers, kas mums patiesībā ir. Oh, jā. Pareizi. Un tagad, kad ir tā korona, tiem cilvēkiem, kas bija tie sociāli aktīvie, iedomājies, viņiem vienā mirklī ir jābūt pašiem ar sevi, savā telpā, un tad viņiem jāklausās savas iekšējās balses, savas iekšējās bailes. Tā kā šis ir, man liekas, ka šis ir tāds iespēju laiks, un es uzskatu, ka jebkura krīze ir stimuls, ir izaugsme, ir iespēja un ir spēks. Tas ir tāds skatījums, kā es redzu to visu. Es nezinu, kur man grozīt to galvu. Es parasti skatu, nu, kaut kur pa vidu, man te abi ir, man dažreiz telefonam kaut kas nočarkst, un tad viņu vajag palikt tālāk, lai ir to kaut kur Wi-Fi, bet vairāk uz Zoom, lai pēc tam ir YouTube. Zini, kā jautājums, jo daudz īstenībā nezinu, kas ir coach un kas ir Tonijs Robins. Es zinu, mēs nākam no kaut kurienes, kur man jau Tonijs Robins jau sen jau skan šeit aizmugurē visādos podkastos un viskaut kur, un man tas nav nekāds jautājums, ja, bet es vakar arī runāju ar pāris cilvēkiem coachings, kas tas tāds ir, tas ir tikai biznesu vai ne? No. Nē. Kā tu izskaidrot tādā vienkāršām? Ja tu runā par Toniju Robins, nu es, manuprāt, viņš ir viens no lielākajiem mentoriem vispār pasaulē, un tas ir tā kā personal development guru. Viņš ir coach lielām slavenībām, prezidentiem, Sarja Williamson, Asheram, miljardieriem. Vienmēr sakot, viņš ir top cilvēks coaching industrijā. Un tāpēc es izvēlējos vispār viņam sekot. Protams, viņš ir savādāks. Vienam der, otram neder. Nu, kā saka, one size doesn't fit all. Bet viņš patiešām ir ļoti jaudīgs cilvēks. Tiem, kas nezinu, es iesaku paklausīties, ir, ja tu klausies ar atvērtu prātu, bez skepses, vai tas ir man, vai tas nav man, tad ir, tu var ļoti daudz ko iemācīties. Un coachings ir, nu, manuprāt, tā ir, tas ir virziens, kā attīstīties, kā sasniegt savu mērķi nākotnē. Ja, teiksim, psihoterapija ir tā, kas skatās uz tavu pagātni, kas skatās uz tavu vēsturi, uz taviem, nu, tavu bērnību, no kurienes tas viss nāk, tad coachings ir principā vērsts uz izmaiņām. Mm-hmm. That makes sense, ja? Mm-hmm. Tas ir tas, nu, lai, ja tu zini, ko tu gribi, tad coachings ir ļoti, ļoti vērtīgs instruments, ja tu tiec pie labā kvalitatīva coach, lai ātrāk sasniegt to, ko tu vēlies.
tas ir coachings. Un ja tu nezini, ko tu vēlēsi, ir daudz tādu cilvēku, kur es ritīgi nezinu, bet kaut ko gribās dzīvē izmainīt. Arī coachs dara? Un coachs arī palīdz saprast. Protams, tas ir jautājums. Coachings ir caur jautājumiem vairāk vai mazāk. Viņš tev aizved. Pirmkārt, saprast, kas ir tas, ko tu vēlies. Un otrkārt, nu, lai sasniegt ātrāk to, ko tu vēlies. Un bieži vien ir tā, ka cilvēks atnāk ar vienu mērķi un tajā laika, laika procesā tas viss mainās. Jā, nu, viņš varbūt mainīties. Es vienkārši izlasīju. Diemžēl, yeah. Tas make sense, jo psihoterapeits nepalīdz. Es atļāvos izlasies, es drīkstu nokomentēt šo. Droši, tāpēc mums šeit ir laivs un zooms un viss. Es pati esmu gājusi psihoterapijā 7 gadus, un mana izpratne ir tāda, ja tu tam, nu, teiksim, pieeji tā, ka tu aizēji izprot, kas ir tas, ar ko tev jāstrādā, no kurienes tas nāk, lieliski. Bet priekš manis, tas ir mans personīgais viedoklis, un droši vien psihoterapijas atbalstītāji domās pavisam savādāk. Nu, psihoterapija neskatās nākotnē. Un kā Tonijs Robins, un arī coachings varbūt dārgs. Tas nav par to, man liekas, jo saka, perfekto saka, tas ir dārgs. Tas nav par dārgu. Mēs vienmēr saka, ir svarīgs, kāds ir rezultāts. Mm-hmm. Ja tu var būt Tonija Robins coach, bet tu var nedot cilvēkiem rezultātu. Es saku, nav svarīgi, kāds vārds tev ir, bet svarīgs ir rezultāts. Nu, lūk, un aizejot atpakaļ pie tā jautājuma, tad tā psihoterapija, jā, viņa koncentrējas uz to tevi saprast, no kurienes tas nāk, ir ļoti labi. Bet kā Tonijs Robins saka, where the focus goes, energy flows, kuriem tavs fokus, tur ir tava enerģija. Un ja tu fokusējies uz to pagātni, mamma izdarīja to, vīrs izdarīja to, tētis izdarīja to, draudzenī, un visu laiku tu malies tajā visā, un tur paliek tava enerģija. Un tas bija mirklis, kad es priekš sevis sapratu, kad tas nav man vairāk. Es saprotu, kad ir tik daudz nu, tajā, kas nevis, kas ir labais, kas ir pozitīvais, bet kas nav, ar ko jāstrādā. Jā. Un tāpēc es nomainīju, es sapratu, ka man jāmeklē kaut kas cits. Un es, jā, tad tagad es to sapratu, kas tad man tur negāja riktīgi. Bet es interesanti arī, un es domāju, ka no abām pusēm apstāst, jo es kaut kur vienmēr esmu flotojusi pa vidu, jo man tās pozitīvās, un Tonija Robins ir no kādiem 14 gadiem visi affirmation, un gājuši tādas grāmatas, es tur pat rakstīju spoguļu, es esmu skaista, jā. Un pēc tam nāca atkal tāds, ka, zini, kāds ar jogu meditāciju tur ir, ka tomēr tu kaut kāds uz psihoterapijas tādu vairāk rakājies kaut kur pagātnē, centies saprast tās savas ēnas un visu to, un es no sākuma arī tās ēnas nesaprast, bet tagad ir forši, ka tu ar viņām var aiziet. Ā, čau, man tur bērnībā pateica to, bet tā kā tu saki, man ir tas rīks, ka es varu aiziet. Ā, un ko tu gribi nākotnē? Nu, šturns par to bērnību. Nu, baigi labi, jo labi, ka es zinu. Tu jau var vainot to mammu, ja, ka viņa tev nav pievērsusies pietiekiem labi, ka viņa ir, bet tas to problēmu neatrisina. Viens vienīgs jautājums un viens vienīgs lēmums, ko es gribu šodien. Vai es gribu rakties un kapāties tajā, ko man kāds ir izdarījis, vai es gribu uzņemties atbildību un pateikt, tas bija. Tas tā notika, neviens man negarantē, ka man šajā dzīvē būs tas spilventiņš un tik kvalitatīva dzīve ir tā, kā ir. Ko es ar to tagad darīšu? Vai es dzīvošu ciešanās pagātnē, vai es dzīvošu šeit un tagad, un vai es pateikšu, es gribu mainīt un visu, un es to arī daru. Kas ir tas visefektīvākais, bet, kad tu satiec cilvēku, un viņš ar tajā pagātnē ir, un viņam tur vēl joprojām tās, nu, mēs jau arī apdīvi zinām, o, visa atbildība, jā, ir manējā, jā. Kā, kas tas par forši jautājumu, ko var uzdot viņiem, lai tā kā, un viņam tā, oh, paga, nē, manās rokās ir viss spēks, un es varu skatīties nākotni, pilnveidot nākotni. Nu, es parasti prasu, kur tu tagad dzīvo. Pagātnē, nākotnē vai Siguldā. Tagad? Jā, Siguldā. Bet tāds arī, tas ir liekas pilnīgi vienkārši, bet kur tu tagad dzīvo, kur tu tagad rocies? Pagātnē? Jā, tas fakts ir noticis, un apzināties, ka viņš ir noticis, un nākošais tas jautājums, bet kas labs notika no tā, ka tas tā notika? Un ja tu tā dziļi rocies, un tu esi atklāts pret sevi, un tu esi vispār atvērts uz to izaugsmu, tu vienmēr atradīsi, ok, tas notika, piemēram, man ir tā negatīvā pieredze tur ar vecākiem, jo es esmu strādājusi ar cilvēkiem, kuriem ir, nu, kā bērni seksuāli izmantot, un skaidrs, ka viņi tas viss arī velkās līdz šodien, ja, bet tad, ko tu esi ieguvis no tā? Un viņi saka, tu zini, es nekad nebūtu sasniegusi pirmkārt tik daudz vai sasniedzis tik daudz, cik esmu sasniedzis šodien. Jā, jo man bija tā vilkne, tas spēks atrast un izzināt. Un es meklēju, un es attīstījos, un es augu, un es lasīju, un es klausījos.
un es nebūtu šodien tas cilvēks, kas es esmu šodien, ja nebūtu tas, nu, pagātnes notikums. Mm. Tas bija tas foršais, kas vakardien, ko tu mums grupā deva uzdevumu, un es arī biju, es rakstīju. Tātad Lienai ir forša Facebook grupa, kur var pilnveidoties. Varbūt maz es atradīšu to, ko es pierakstīju, es gribu ar to padalīties. Kas tā ir pa grupu, jo tu viņu ātrāk noraksturos? Grupa ir veiksmīgākai dzīvei ar Toniju Robinsu, ar Lieni, kur esi, nu, man Tonijs ir visu laiku dzīvē. Un veiksmīgākai, kur es palīdzu cilvēkiem vispār, ko visu saprast, ko viņi grib, kā to sasniegt, un mēs reāli strādājam ar instrumentiem, ar rīkiem, lai tiktu pār bailēm, lai tiktu pār saviem priekšstatiem, lai vispār būtu tā iekšējā izaugsme, jo progress tā ir laime, tad, kad tu audz, tad, kad tu progresē, tad tā ir, nu, tā laimes sajūta, ne jau kaut kas cits, ka tu sasniedz. Un tā kā es tikko Montē arī stāstīju, es tik daudz strādāju tikai ar ārpus Latvijas iedzīvotājiem, un man vīrs vienu dienu teica, bet Liene, nu, kāpēc tu tā kā nevelt laiku te Latvijas auditorijai? Es saku, nu, man nav laika un nav. Un tad Elīna, mana mīļā draudzene, Elīnai Banagai, jā, viņa, jā, saka, viņa arī sredzēja bīra, kur... jā, un viņa man saka, bet Lien, tais to grupu latviešiem, un es tā klausies, nav slikta ideja. Mm-hmm. Es ieju gulēt, un es nevaru gulēt. Un es jūtu, kur tie taureņi. Tad tā ir pareizais virziens, un te es izveidoju šo grupu ar deksmi, ar kaisli, ar vēlmi, arī mums, Latvijas auditorijai, pateikt, nav jādzīvo ciešanās tu, es atbildīgi par savu dzīvi, tu var dzīvot tādu, kādu dzīvi tu vēlies, un tev nav, jo vienīgais ierobežojums, nav politika, nav ekonomika, nav mamma, nav vīrs, tā esi tu pati vai tu pats. Tu pats var mainīt to savu realitāti, kas tev ir apkārt. Un tad, kad tu to saprati un esi gatavs ar to strādāt, tad tu jau pat man redzēji, ka tur jau meitenes man raksta tagad pēc tam. Man 4 cilvēki pienāca klāt, ka es esmu brīnišķīga, ka esmu palikusi skaistāk, vien nopelnīja vairāk naudas. Tas ir viss atkarīgs no mums. Uzņemās to atbildību par sevi, tu uzreiz tāds pavisam citā dienas skatās. Jā, es vakardien, mums tur... kas bija limitējošie priekšstati. Es arī, es tagad es pieredzu tulkot uz latviešu valodu. Jā, limiting beliefs. Jā, limiting, ierobežo. Ko mēs tev stāstam galviņā, kas mums bērņos skan, kā es par saku, man bija tā daudz ir labāk skolotāji par mani, un es visu mūžu strādāju par skolotāju, strādāju par angļotu, skolotāju pēc jogu, meditāciju, visu kaut ko tādu, un mēs tur vakardien arī grupā strādājām, bija forši tāda atklāsme, ka tā kā teica, ka tu to novērtēji, jo es sapratu, ka es vienmēr gāju, tā kā tāds šitā tepaga, viss ir gudrāk pa manī, bet tādā labā pozitīvā, jo es no visiem vienmēr mācījos. Es esmu nenormāli daudz samācījusies, un tad tagad ir arī tāds foršs tā, bet jā, ja man nebūtu šis limits īstenībā, šajā brīdī nevarētu pateikties, man nebūtu tik daudz zināšanas, jo es domāju, ka es esmu visgudrākā uz pasaules, jā, tas man lika lasīt, izzināt, iet pie skolotājiem, visu kaut ko. Tā kā tas ir forši, ar ko Liena strādā savā grupā, tā kā noteikti var, pēc tam būs arī, būs tur visur ir sarakstīts, kā viņu atrast, un ja gribēsies pilnveidoties, bet tālākais jautājums, kā atrast laiku, lai sev pilnveidot, jo tas ir tas, ko man parasti māc meditāciju vai jogu, un tā, nu, pēc vasaras varbūt, vai rudenī, vai nu, tad es sākšu. Man liekas, ka jautājums nav pareizs. Aha. Tā atrast gribu, kā pilnveidoties. Jo tiklīdz tas ir laika jautājums, tad tas nav tev, tu tam neesi gatavs. Momentāli. Pirmais ir, vai es gribu mainīties. Vai es gribu kaut ko mainīt savā dzīvē. Un tāpēc es esmu pateicīga, teiksim, arī savā dzīvē par tiem pašiem sāpīgākajiem posmiem, kas man ir notikuši, ja, kam esmu gājusi attiecībās, biznesā un visur pārējais, tie bija tie motivātori, kas man lika meklēt. Nu, kas tur ir? Kāpēc man ir tik sūdīgi? Kāpēc es nesaprotu, kas ar mani notiek? Kāpēc es nevaru neko mainīt to, ko es gribu mainīt? Un tad es sāku rakt. Un tāpat ir ar pārējiem cilvēkiem. Ja viņš ir tajā punktā, kas saka leverage point, es arī, kad strādāju ar saviem klientiem, es vienmēr meklēju leverage. Kāpēc viņam to mainīt? Kas ir leverage latviski? Labs jautājums. Leverage būs tas lūzuma punkts, kur viņš pasaka, you know what, viss, es šitā vairs negribu dzīvot. Un es viņu meklēju, vai viņam, lai ir tas sāpju, Un tas patīkamais tā sajūta, lai viņš tiešām grib to darīt. Jo, ja tu runā pa laiku, tu viņu ne, tev viņš vienmēr būs maz.
vienmēr mums būs kaut kas, kas ir svarīgāks. Un tas ir par tavām prioritātēm. Mm-hmm. Ko tu uzliks par savu prioritāti? Attīstīties, augt, pilnveidoties, tikt tam pār, vai tu dzīvos savos attaisnojumos un teikt, tu zini, man nav laika tam. Man arī nav laika, man ir zīdēns, man ir gadu un 3 mēnešu vecs zīdēns, man ir gandrīz 7 gadus vecs meita, man es strādāju pilnā laikā ar Latvijas auditoriju, nevis ar Latvijas, bet ar ārzemju auditoriju un plus vēl tā Latvijas grupa. Man arī nav laika, bet man ir prioritātes. Un tas nozīmē, es ceļos 5 no rīta un es daru to, ko es gribu darīt, lai es varētu strādāt uz sevi. Un es to nesaku tāpēc, cik es esmu krūta vai kā, bet es to saku, to, lai iedvesmot. Lai iedvesmot, kad nav tie attaisnojumi, tas ir par tavu gribu, ko tu gribi no savas dzīves. Tu jau var sēdēt un teikt, man viss ir slikti. Tu var teikt, hop, viss es tā vairs negribu, es gribu mainīties. Kāds bija tajā brīdī? Punkts, kur tu pateici šitā te, tavs lūzuma punkts? Man nebija. Tu zini, man bija tā, ka es vienmēr esmu rakus, meklējusi. Man tā vilkuma bijusi palīdzēt cilvēkiem. Es atceros bērndārzā, man teica, Liena, par ko tu gribi kļūt? Es gribu kļūt par ārstu. Mm-hmm. Un tad es gribēju kļūt par ārstu. Tad es sāku iet psihoterapijām. Tad es runāju un man tas psihoterapeits saka, Liena, ko tu gribi darīt? Jo tie, kas nezina, es esmu vadījusi lielu... mūsu ģimenes biznesa lielu ātrās ēdināšanas tīklu, 8 restorānu un visi sasniegumi un viss pārējais, bet es sapratu, ka mans sirds tur nav. Un es saku viņam, es gribu tāpat palīdzēt cilvēkiem, kā tu palīdzi, es tam terapeitam saku, bet es negribu iet to garo ceļu, kas ir nu, jāmācās psihoterapijā. Un es nezināju, kā es to realizēšu, un pagāja kaut kādu pāris gadu, kad es nonācu, kur es esmu šeit, un tagad un es nu, varu darīt tieši to pašu, ko es gribēju darīt gan bērnībā, gan sežotai psihoterapijas kabinetā, un es daru, materializēju to, ko es vēlējos darīt. Wow, super, cik forši. Un kā Toni, pie Tonija Robins arī? Tas arī bija kaut kā nejauši? Vai? Goodness, nē, tas bija tā. Es atceros, ka es biju San Jose, aizbraukusi, tad es jau biju noalgojusi sev kauču, un tas nebija kauču par 50 eiro, tas bija pasaules līmeņa kauču, un ar lielu investīciju, un es atceros, ka tajā programmā bija arī tā, ka es varēju braukt uz to, Nē, patiesībā viņi man teica, Liena, do you want to go to Tony Robbins? Mm-hmm. Un tās bija 10 dienas pirms viņa semināra. Yeah. Tā ir Kalifornija. Un mani mājās 3-gadīgs bērns. Un es vīram saku, tās bija vienmēr mans sapnis. Mm-hmm. Un es saku, bet es tik šausmīgi gribu. Es iegāju internetā nopirkt biļeti, aizbraucu uz turieni. Nu, un skaidrs, es tajā visā tā iemīlēju. Es sēdēju un es skatījos apkārt. Es teicu, šī ir mana vide. Es gribu šeit būt, es gribu būt šajā vidē. Tāds, tas tajā birklī, tas bija tas, ko es sev pateicu. Un caur to pašu kauču, tad es pieteicos, tā kā Tony Robbins kaučingam bija 800 pieteikumi, viņi izvēlējās no 800 pieteikumiem 46 pieteikumus. Wow. Un tad mums bija 3 mēneši apmācības, kas bija, godīgi pateikšu, Monta Elle. Vienkārši es varu ticēt, tā vienkārši ar Toniju Robins, man liekas, tur nav joki. Tu nevar iedomāties, vīrieši raudāja tajās apmācībās. 3 līmeņa apmācības, viņi pārbaudīja psiholoģisko noturību, vai tu spēsi, viņi izaicināja. Nu, vienmēr sakot, tev nolikt tā stūrī, lai redzētu, kāds tu esi stresa situācijā. Mm-hmm. Mm-hmm. Nu, tas nebija viegls ceļš, tas bija ilgs, ar vīru palīdzību, vīrs man skatījās bērnu, un tas bija vienkārši, nu, kā saka, ja tu kaut ko ļoti gribi, tu to var realizēt, bet negaidi, ka tas būs tā bum un notiek. Mm. Ja es parādīju kosmosam, ka es tam esmu gatava un ka es to gribu. Super, prieks dzirdēt par tādiem. Kā tev bija uzdrīkstēties arī sev nolikt kauču? Es skatos, man ir tie sagatavotie jautājumi, bet man ir šie te, ko arī gribas tiešām par to coaching, jo es saprotu daudziem, nu tāds, jā, coach. Jā, lika, kad oda vai es sev dabūšu coach un... Nu, tad, kad es izmācījos, es sapratu, ka es negribu dzīves spēlēt Latvijas mērogā, man tas ir pa mazu, Un tad es domāju, nu, es gribu kaut kur plašāk, un tad es sāku meklēt, es atradu to Tony Robbins, un es gribēju vienkārši saprast, ja es zināju, sapratu, ja tu kaut ko gribi, tev ir jāparāda tam kosmosam, ka tu arī to izmanto, jo ir tādi kauči, kas ir kauči, bet viņi nekad neinvestēs nevienā sevis izglītībā, saprot man?
Viņiem būs žēl to naudu, bet tā tas cikls neiet. Tā ir enerģija. Es lieku ārā, es paņemu palīdzību, man palīdzēs. Ok, es lieku tālāk. Tas ir šitā. Tas ir tāds cikls. Jā, tu parādi, ka tu esi gatavs. Kāpēc, lai citi tevī investētu naudu, ja tu neesi gatavs investēt citos? Un tad cilvēki brīnās, kāpēc pie manis nenāk klienti. Jo ir tā ierobežotā domāšana. Man baili ir tērēt, jo man būs par mazu. Mm-hmm. Ne, tas ir tas priekšstats, par ko mēs grupā arī runājām vakar. Jā, noteikti. Tas ir tāds. Jo man liekas uz to investīciju, jo koučiem es arī, cik es saskāršos, tas ir tāds, man pašai ir aizrāvies pāris reizes elpa, un tad, nu, un tad beidzot arī man ir rītīgi superīga sieviete, kas ir manējais kauč, un tā ir cita pasaule. tas ir kaut kas cits, un pavisam savādāk. Tātad pa laiku mēs izzinājām, kas ir tas, kas neļauj cilvēkiem sasniegt savus mērķus, un kā to mainīt? Tieši tas pats. Mēs paši stāvam priekšā. Pirmkārt ir tas, ka citi nezin konkrēti, ko viņi grib. Mm-hmm. Tas ir viens. Otrs, tas mērķis nav pietiekami garšīgs. Ja tu uzliec sev mērķi, tas, kas ir tik viegli sasniegums, tev nav motivācija, tad tev otrkārt ir jāsaprot, nu, kas ir tas mērķis, kas tev liks dziedāt. Tas ir tas, mm-hmm. ko es tajā savā grupā visu laiku meitenēm saku. Meitenes uzliekam tādu mērķi, ka jums vienkārši liekas, wow, amazing, nenormāli, krūti, ja es to sasniegu, tad man viss dzīve atvērtos. Un es šitā vēru vaļā katru savu klientu, viņi man tagad saka, Liene, tas, ko mēs strādājam, tas nebija tas, tagad man ir kaisli, man ir vēlme un gribēšana uz to strādāt. Un tas nākošais solis, kāpēc? Jo ja tas ir vienkārši mērķis, tad viņš ir vienkārši mērķis. Ja tu, piemēram, uzliec to mērķi, es gribu tur nopelnīt kaut kādu X summu, bet kāpēc tu to gribi nopelnīt? Un ļoti bieži cilvēkiem iztrūk tas kāpēc faktors. Mm-hmm. Kāpēc tev ir jāiet ārā no tās komforta zonas? Man, piemēram, šobrīd, ja es tiešām, jo es palīdzēšu vairāk cilvēkiem, tā ir mana vilkme. Es gribu uzcelt, piemēram, skolu Āfrikā. Tā ir mana vilkme. Viss, es esmu aptrakusi ar to visu. Es gribu vienkārši, tas ir mans mērķis. Un jo es vairāk cilvēkiem palīdzēšu, jo man būs vairāk iespējas investēt tālāk. Mm-hmm. Un tas ir tas, kāpēc viņam ir jābūt nu, sulīgam, par ko es kļūšu, ko man tas dos, kas manā dzīvē mainīsies, un tad ir cits drives. Jo tad tu var atgriezties, tad, kad kaut kādi ups and downs notiek, tu saproti, bet tas nav tā vērts apstāties, es eju tālāk. Kā lai cilvēki, ar ko es bieži saskaros, ir tas, ka... Nu, viņiem, jā, tā kā tu saki, tas mērķis nav pietiekami tāds jamī, nav viņš tāds garšīgs baigi, un, bet daudz viņi nezin, nu, ļoti daudz nezin, un es to uz vairāk, it kā mans tas tāds priekšstats ir radies, kad cilvēki pavada pa mazu laiku, lai sevi iepazītu, lai vispār saprast, jā, kas, ko tev gribās. Nu, ka, principā, mēs zinām visu to, ko negribas. Tas ir stabili, jā, parasti. Mēs zinām visu to, ko negribas, es negribu tā, un es šitā esmu draudzinēm vienkārši. Yeah, but I don't want this. No, what do you want? Un tu man arī iesauku, what do you want? un kā to, tev ir arī kaut kāds, kā iet to ceļu, lai iepazītu sevi? Redz, es saku, jā, tu lasi podcastus, skaties to, kas ir tie tevi ceļi, kā tu, piemēram, lai iepazītu un saprastu, ko tu gribi. Ko tu gribi to, kāds ir tas mērķis? Izglītoties. Un es nedomāju par izglītību, kas ir bakalaurs un maģistra grāts vai doktorantu, un nē. Izglītoties, meklēt, iepazīt, klausīties, lasīt, uzdot jautājumus. Vienkārši nevis tādā trulā vienaldzībā sēdēt pie televizoru un kā saka, ēst čipšus, bet vienkārši, es varbūt izklausos drausmīgi, tāda straightforward, vai ne? Bet es vienkārši saprotu, ja tu gribi kaut ko mainīt, tad tev ir jāmeklē. Un nepavēlti ir teiciens, tad, kad tu esi gatavs, tad tavs skolotājs atnāk. Viņš neatnāk tad, kad tu neesi gatavs, jo tu viņu neesi spējīgs ieraudzīt. Tu savu skolotāju spējīgs ieraudzīt tikai tajā brīdī, tad, kad tu esi gatavs, nobriedz, un jā, un tad sāk nākt, varbūt atnāk kaut kāda grāmata. Tad atnāk varbūt kaut kāds cilvēks dzīvē, jā, no kā tu var mācīties. Varbūt tiešām atnāk koučs vai mentors vai psihoterapeits. Es nezinu, katram ir savs, bet tas arī ir tas, pirmkārt nolēmt, es gribu visu un sākt kustēties.
Meklēt. Ne te no filozofiskās daļas jautājums, bet kā ir, tā kā tu saki, tev arī vienmēr gribē, tev kaut kas tirdī gribējās vienmēr mācīties. Vai ir tāda cilvēka, kam vienmēr tā gribās, vai arī mūs visiem tā gribās? Vai mēs kaut kur noliekam to mājā? Jo man ir arī bijis tāds, es esmu visādoši tās crazy pasākumos bijusi, un cilvēki, a, kas ir tava trauma? Man patīk interesē, un es gribu izzināt. Tiešām out of curiosity ditīgi vienmēr. Nu, te es atkal varu teikt, kas man nāk prātā. Man liekas, ka jebkurā cilvēkā ir vēlme. Viņā ir tā vēlme progresēt un augt. Un tas ir tas no mums, kas nāk no Dieva, no kosmosa, no enerģijas, no universe, vienalga, kā mēs sakam. Bet tā vēlme ir iet tālāk un augt. Bet šeit atkal par to gribas spēku. Tajā brīdī, tad, kad tev kaut kas ir jādara. Tā dziļā iekšējā vēl mums visiem ir un tendence. Bet kurš uzvarēs? Tas labais? Vai es negribu teikt, tas sliktais vai tā komfortzoniņa uzvarēs? Jo komfortzonā nekas neaug. Nekas. Es kā teicu, es šodien biju, es eju uz tādu avotu atmodināšanas jogu. Varbūt tu labāk zini, ja? Bet priekš manis tas bija jaunums, bet es iedomājos, ka tas varētu būt labs veids, kā es sevī varētu attīstīt to femininity. Mm-hmm. Ja? Tad caur skāņu, caur iegurņu, kustināšanu, vispārējais. Man tas viss bija so out of my comfort zone. Nu, vienkārši. Nu, kas tev bija jādara? Es neesmu dzirdējis. Jā, man baigi patik, jo nu, tur ir tā, ka tu masē visu laiku to aizmuguru. Nu, to nevar izstāstīt. Man tie ir tādi uzdevumi. Tā nav stiepšanās, tā nav jogas, tā poziņa, ko suns un kaķis. Tas ir pilnīgi savādā. Mm. Un tad, kad tas viss notika, un ir viens brīdis, 3 stundas no 6:30 no rīta līdz 9:30. Un viens brīdis, kad tev prāts saka, es to negribu, tas ir pa ilgi. Un tagad, ko esmu iemācījusies sev pateikt, aha, tātad tur ir jārok. Tajā brīdī, kad tu saki, es negribu, tajā brīdī, kad tev prāts sāk vilkt nost, viņš saka, nei tur. Tas ir tas brīdis, kad tev ir jāsaka, you know what, es iešu un darīšu. Un es skatīšos un es izzināšu, kas tad tur notiks. Kas būs savādāk. Un es zinu, es pilnīgi intuitīvi zinu, ka tur ir tas klikšķis uz to next level priekš manis. Mm-hmm. Arī labs, bet arī forši, ka tu esi tā kā sevī to pamanījis. Es nedomāju, ka arī visi cilvēki, ko ir pamanījuši. Tā kā, o, tur, kur ir tas resistance, jā? Mm-hmm. Nezinu arī, kā viņi te ir latviski uzreiz, un tad ir, o, davai, hops pāri mazliet. Jā. Kas ir ar tiem arī mērķiem? Mērķis tagad, ok, mēs atradām kaut kādu jāmī mērķīt, sākam uz to iet, sākam tur arī pilnveidoties, varbūt grupas daram param. Un pēkšņi kaut kas atkal, nē, un aizjām apakaļ vecajās sliedēs vai atkrītam 10 soļus apakaļ vai vispār kaut kādā bedrē iekšā. Kāpēc tā notiek? Tas ir daļa tā, ka nav pietiekami spēcīgs. Why? Kāpēc? Mm. Tu visu laiku, jo ja ir tendence tikai uz to mērķi, tad viss tev, es tev saku, ies augšālajā, un tu kritīsi atpakaļ un būs viens brīdis, ai, man jau tas nesanāks. Bet ja tev ir iekšēji, tu saproti, kāpēc? Tu to gribi. Nu, kas ir tas tavs draivs? Katram viņš ir savādāks. Mm. Es būšu kā pieraugs saviem bērniem, piemēram. Mm. Jā, vai es tur, nu, man būs finansiāla brīvība, un es varēšu tur būt priecīgāks, laimīgāks, iet tajās emocijās iekšā. Mm. Nevis tajā fiziskajā matērijā, bet tajās emocijās, ko man tas iedos. Jo neviens negrib nopelnīt naudu, tikai tāpēc, ka grib nopelnīt naudu. Jā, nevis turēt rokās. Jā. Mēs gribam justies, man būs brīvība. Tad, kad es nometīšu to svaru, es jutīšos viegli, es jutīšos seksīga, jā, es varēšu iekāpt tajos džinsos, kur man stāv jau 5 gadus, varbūt, skapī, vai ne? Nu, un tad, nu tā ir tā motivācija. Kāpēc? Mm-hmm. Tā kā baigi tur viss tā līdzīgi, gan foršu garšīgu mērķi atrast un ritīgi to, kāpēc nosprost. Mm-hmm. Ja kāds tā tagad izdomātu, ok, vai es pasēdēšu pie tām, kā tev šķiet, cik ilgs laiks ar kouču tam būtu jāpavada, lai to atklātu sevī? Nu tā, kāda ir, varbūt tev nav pieredzes, kāda rezultāti? Godīgi pateikšu, man piemēram vakar klients pateica, viņš tā kā atnāca pie manis, viņš izvirzīja 5 mērķus, un es tikko tēvam vēl stāstīju, un viņš, mums bija vakar 3. sesija ar viņu. Viņš saka, Liene, 3 mērķus es esmu jau sasniedzis.
Ne? Un tie bija emocionālie mērķi. Mm-hmm. Tie bija emocionāli, tie nebija fiziski, jo viņš ir ļoti turīgs cilvēks, tas viņam nebija par to, lai viņš nopelnītu naudu. Emocionāli, ja viņš gribēja atbrīvoties no vainas sajūtu, viņš teica, es gribēju tādu vieglumu, es negribēju tādu smagumu emocionālo, un čik, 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 viņš saka, reāli es esmu sasniedzis vienu, un ir tāda, kam viss ir atkarīgs no paša cilvēka, cik viņš ir gatavs ieguldīties, cik viņš ir gatavs darīt. Jo es, piemēram, arī pašā sākumā, kad es sāku strādāt ar cilvēkiem, es saku, cik ļoti tu esi gatavs mainīties. Jo man reputācija ir ļoti svarīga. Es zinu, es liekos 100% iekšā. Bet ja viņš pēc zvana, piemēram, aiziet un neko nedara, nu skaidrs, ka rezultāts nebūs. Un tas jau runā par manu reputāciju. Tātad es nemaz neņem tādus cilvēkus, kur es pat jūtu, kas saka, jā, es ļoti gribu, bet ja es jūtu, ka nav un nebūs, es saku, nu piedod, mums nav pa ceļā. Kā ir ar to spēku pateikt nē? Kā to iemācīties? Jo tas ir arī viens no tiem, kur es redzu, un tīpaši sievietes, un tīpaši, man liekas, arī latviešu sievietes. Jā, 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 visam, nē, sev. Jā, un tad jautājums, ko tu vari sev uzdot, un tu vari pateikt, tad, kad es nepasaku nē kādam. Ja pasaku jā kādam, kam es pasaku nē? Tas ir tas jautājums. Ja viņš pasaka jā tajā brīdī, ka viņš zina, ka viņam nav jāsaka jā, kam es pasaku nē? Un parasti tas ir, es pasaku nē sev, es pasaku nē savai ģimenei, es pasaku nē savai labsajūtai. Tad, kad tu sāc šito visu analizēt, tad jau sanāk pavisam cits, nu, citādāk. Tad tu sāc tiešām, nu, varbūt, kad... Un tas ir treniņš, man tas ir treniņš. Tā ir, nu, atkal tā ir tāda programmiņa, kas mums nāk no bērnības, varbūt ar vecākiem, ka tev vienmēr visam ir jāsaka jā. Visam jā, un vienmēr būšu slikta mamma, būšu slikta, būšu slikta kaut kas, kāda mums tā lomiņa ir, par to es dzirdu arī no saviem. Jā, tieši tā, bet tā ir tā programma, ko mēs esam paņēmuši no kaut kādas pagātnes. Nu, un tad tas ir tā programma ir jāmaina, un tas paņem laiku. Es pasaku vienreiz jā, nē, jā, tad tajā brīdī, kad es iepriekš teiktu jā, es pasaku, tu zini, nē, šoreiz nē. Un tad jau tu sāc meklēt, un tad jau tu tā, ok, tas bija grūti, bet nākošajā reizē būs pat drusciņ vieglāk. Un tad nākošajā reizē būs atkal vieglāk. Tas ir tāds, nu, tāds treniņš, kur tu sevi slīpē. Mm. Tas treniņš, laikam, arī visai šie pašizaugsmē ir katru dienu, vai jā, ne? Jā, tieši tā. Tieši tā, tas ir ikdienas darbiņš. Kāda ir prāta disciplīna un kāda to piekopja? Jums bija toreiz Relīna podcasts un mēs tur mazliet kaut kur pieskāramies prāta disciplīna. Jā, jā, jūs uzdevu jautājumu, es teicu par disciplīnu laikam vai kaut kā tā, nu, ka disciplīna svarīga. Un teicu, jā, ka prāta disciplīna, kā tu to skaidrot un kā to piekopt? Tu domā vairāk uz to, kā disciplinē, nu, bišķiņ... Nu, tā kā savu, mēs runājam arī toreiz par laikam par tiem labiem jautājumiem, vispār kā tu pats ar sevi runā savā prātā un prāta disciplīna tādā, ka kā kontrolēt tās domas, tās sarunas sevī un ko mēs sakam paši sev. Nu, fic man ar to nav viegli, man ir reāli analītiskais prāts, mēs visu laiku domājam, man skrien... Es domāju, ka jūs ar mani rezonēsiet, ka lielākā daļa cilvēku man tās domas skrien miljoniem. Un ir arī tas, man liekas, cik mums ir dienā 100 000 doma, es samalošos, bet ir ļoti daudz. Bet nav jau runa par to, cik tās domas ir. Jautājums ir, kādas domas ir tavā prātā. Kāda ir tā vide, tava prāta vide, kur tu dzīvo? Jo, ja tu gribi radīt, es esmu par tiem, kas saka, tas, ko tu domā, ir tas, ko tu radi. Ja tu domā negatīvi, cik viss ir slikti, kad ciešanas, dusmas, aizvainojums, vainas sajūta, skaudība, attiecīgi to arī to radi. Bet, ja tu domā labas domas, patīkams, tu esi tādā patīkamā vidē, tad attiecīgi atkal tie rezultāti ir tie tādi, kādi viņi ir. Un parasti, kad es satieku cilvēku, es jau pēc viņa sarunas, pēc viņa komunikācijas, es uzreiz redzu, kādas domas viņš domā. Un tas atkal ir treniņš, es noķēru negatīvi. Atkal, pirmais ir apzināties, kur es esmu. Es apzinos, kur es esmu, kas es esmu un ko man darīt. Un tad es sev trenēju. Parasti es uzdodu sev jautājumu, ja ir manī tas negatīvais, tad es saku, ko vēl tas varētu nozīmēt? Vai tiešām tas, ko es domāju par to cilvēku, par to situāciju, tā ir taisnība?
Un parasti, kad es uzdotu to jautājumu, nē, tad te ir kaut kāds mans privātais, mans aizspriedums, jā. Mans privātais aizspriedums, ar kur es strādāju. Jā, viedoklis. Un vai tiešām es esmu tāda karaliene, ka tikai man ir taisnība, pareizi? Tas nozīmē, baigā kundzīt, nosaka, kā būtu jābūt, bet kas tā teica, jā? Un tad es savu ego, es viņu reāli močies, viņam saku, pagaid. Kurš teica, ka tā, kā tu domā, ka tā ir taisnība? Un tā ir tā komunikācija ar to iekšējo, tā ego. Tā ir tā cīņa, kurš uzvarīs. Un es izvēlos dzīvot nu, tādu ego free life. Es gribu, nu, kas saka, savienoties ar to universe un būt tāda atvērta visam. Ja tas tā notiek, tā ir jānotiek, pat ja tā ir nepatīkama situācija. Es vairs nekontrolēju, es vienkārši ieju tajā, ir sūdi, ir problēma. Bet tātad tam tā ir jābūt. Mm-hmm. Es zinu, ka viss, kas ar mani dzīvē notiek, notiek tikai uz labu. Un es viņu, es neanalizēšu, es neiešu, es viņu pieņemu, tam tā ir jābūt. Viss, es tur esmu. Un tad es tālāk ļaujos, citreiz es pasaku, viss, es nevaru pat atrisināt, kosmosam ļaujos, viss, palīdz man. Nu, tā ir baigā tāda iekšējā cīņa ar to ego, klausies man. Kā tu esi iemācījies arī ļauties? Vot reiktu tā baigi forši, it kā viss, arī tas, nu, coachings vai Tonijs Robins parasti ir tāds liels, tāds, zin kā, power, visam, es esmu pats, tā kā, nu, man ir spēks, es varu visu izmainīt, un rekur arī ir tas foršais sievišķīgais pagājis. Atļaujos, ļaujos. Kā tu to praktizē, un varbūt, kas tev ir izdevies, neizdevies, kā tu ar to strādā? Man tas nesen tikai ienāca manā dzīvē. Jā, tieši tā, Tonijs ir galvena čīna. Jā, tā, tāpēc, tu nevari sekot tikai tam vienam. Jā, es piemēram, apzinos, ka manī ir nācis klāt tas garīgums, laikam tā izpratne, kad mēs visi gribam to visu dzīvi kontrolēt un tā kontrola uzliek tādu smagumu sajūtu. Es tā negribu dzīvot vairāk. Un es sāku man lasīt vairāk, meklēt, nu, kas ir virs manis. Un pamēģināt, varbūt patestēt, kā tas ir. Zin, kā Bībelē saka, es neesmu lasījusi Bībeli, bet es zinu, ka tā saka, ja ask and it shall be given. Tad prasi, un tas tev tiks dots, meklē, un tu to atradīsi. Piebungā uz durvīm, un tev atvērsies durvis. Bet mēs visi esam tik egocentriski un tik kontrolējoši, ka mums liekas, ka viss spēks ir tikai mūsos, ka patiesībā, pat ja tu netici tam visumam, tam Dievam, bet ir reizes, kad tu pasties apakaļ un tu domā, tas patiesībā bija brīnums. Tev tā ir bijis? Jā. Tad tu saproti, ka kaut kas ir vairāk nekā es. Un kā es to daru? Es reāli, es vienkārši no rīta, es apsēžos un es tā arī saku, es ļaujos visam procesam, es atbrīvojos no savām gaidām, es atbrīvojos no savām bailēm, no savām ekspektācijām. Un es saku kosmosam, es saku, lūdzu, izmanto mani, lai es palīdzētu pēc iespējas vairāk cilvēkiem. Viss. Un es esmu noņēmas nost. Man nav vairāk svarīgi, cik klienti ienāks. Jo es zinu, es esmu pateikusi, izmanto mani, lai es palīdzētu vairāk cilvēkiem. Kādi būs tie veidi, viņi pie manis atnāks vai neatnāks. Bet es esmu izdarījusi savu. Es meklēju, es daru, bet es esmu atdevusi, teiksim, to... God, please use me today. Un es nezinu, kāpēc es lūdzos angliski. baigi skaistēšu, jo es tādā Michael Beckwith sekoju, un viņš runā par four stages of, nu, tā kā cilvēka arī attīstība, un tad tas trešais, man liekas, bija tieši, jo otrais ir tas what, manifestation, ka tu tā kā izlem, re, kur man ir mērķis, es gribu to, un tas trešais ir tā kā I allow, I surrender, un tā ir rītīgi tāda sievišķīgā skaistā enerģija, viņa baigi, un es arī ar to strādāju, tāda I allow good people to come to me, un tā kā es vakar storijā pat teicu, es tā, es biju tev pamanījis iepriekš, kas tur Instagramā ir, es tā, oh, forši tā varētu būt sieviete, ko es nointervētu, un es sev pats strādāju to, ka man vienmēr visi cilvēki, kas man patīk, ir bijuši, vot, vīrieši tie koči, vot, močītāji, tāda rītīgi, ko es arī starp sēžu meditāciju mācu, bet man vot patīk, davai, iet darīt, un tā kā nav ko te, nav ko čakarēt. Bet Manta nedomā, es esmu viss draudzenes, paprast pat Elīnai, es esmu tādu močītāju, kad es vienkārši, tāpēc, kad es paņemu klientu, es viņam saku, man ir svarīgs rezultāts, viss, mēs ejam uz rezultātu, bet es arī viņiem, arī visiem šitiem high achieveriem, ar ko es strādāju, es viņiem saku, ir reizes, ka tev ir vienkārši jāpalaiž, jo ja tu esi pieķēries tam savam mēķim, tu dod kosmosam to ziņu, ka tevī ir tā trūkuma sajūta, ka tu vēl netici sev.
Un kāpēc, lai tas, jo viss ir enerģija, viss ir cirkulācija, ka tu palaidi, bet dari, kas tev jādara, tu zini, ka tu atnāksi līdz tam solim, kuram tev jāaiziet. Jā, un būt tā kā gatavam, tur ir tāds, tā kā I allow, I surrender, un tā kā, bet tu esi ready, kur I'm ready to receive, I'm ready for good people to come to me, ja? Un man arī bija, ka jūs Reliņu toreiz runāties tā, o, paga, jāpaklausies, tad man labi jāuzraksta tev, un tu tik forši atsaucīgi, un es tā, ha, re, kur ir, un tas, ko tieši es biju nospriedusi, tā, o, es gribu vairāk sievietes intervēt, un man tas pēdējo divu nedēļu laikā vienkārši tik fantastisks, iedusmošas sievietes ir nākušas tā. Tu manifestēji. Jā, un, jā. Tā, un tagad paga, man tas ir jāsavāk kopā, atkal jāpārmaina mazliet, jā, kaut kā, lai ir atkal balans, jo es tā, paga, man viss podcasts tagad ir sievietes. Un skaisti, un baigi forši, ka arī tev jā, ar tādiem abiem diviem, un Bet es saku, man tas nav viegli. Sevišķi mums padomju sievietēm, tās, kas klausās, kad lielākai daļai, ka mēs esam redzējuši, kad mātes ir vadītājs ģimenē. Viņas ir visu varošas un viņas neapzināt tos večus ir nolikuši tādā pozīcijā, ka viņa nevaroša. Saproti, tas ir viss, tas nav bijis pie apziņas, ja? Tā visa sistēma to tā izdarīja, un tad veči sāk dzert, un viņi ir neapmierināti, ja? un viņi ir nepiepildīti, jo tās sievietes nav ļāvušas viņām. Un skaidrs, tu jau to modelu pārņem, tas arī, tu pārņem to modelu. Te man radās viens bailavās jautājums, jo šis ir arī sievietēm, ar kurām es strādāju, šeit tad ir... Viņas vat arī izaugsma, attīstības, kaut kas uz garīgo un tāds, un tas vecis ir tas, kurš sēž tur dīvāni ar to čipšu paku. Ko darīt? tāpēc jau te pajautāt vispirms, kāpēc viņš dīvānā sēž ar čipšu paku. Un atkal, nevis uz viņu. Viņu tu neizmainīs. Tu vari izmainīt sevi un iespējams ietekmēt viņu. Un tad jau pēc tam, ja tu viņu nevar, teiksim, dabūt to, ko tu gribi, tad jau tu izdari savu lēmumu. Bet tu viņam varbūt neļauj tieši tāpēc, ka tu esi tik visu varoša. Viņam nav space. Man ir tik daudz klienti bijuši un klientes, kad reāli tie veči saka, bet viņi man neļauj, es viņai neesmu vajadzīgs. Un viņam viss garš pazūd. Viņam visa garš pazūd. Viņš nejūtās vajadzīgs. Un ja vīrietim nav mērci, viņš nejūtās vajadzības, ja viņš neredz, kāpēc kaut ko darīt, viņš nekad nedarīs. Tā ir viss tie veči, kas klausās, ja klausās veči, viņi vienkārši piekritīs man. Ja viņš neredzēs, ka sievieti viņu novērtē, ka pateicās, kad viņa jūt to, man tevi vajag, palīdz man. Un tas arī ir, ko es vīram visu laiku saku, lūdzu man palīdz. Es gribu tev palīdzību, un tas ir treniņš, tic man, es arī esmu gājusi, kad es taču esmu viss tik varošs. Nē, es sāku strādāt ar sevi. Jā, es saku, lūdzu, palīdz, un ir tik forši patiesībā, kad mēs palaižam vaļā, un ka mēs ļaujam viņam, un ka mēs viņu paslavējam, un tad skaties, kas notiks. Un varbūt, ka tas fokusiņš, kas tajā dienā ir, viņš ir tāds, viņš sēž, viņš neko nedara. Where the focus goes? Energy flows. Sāci pamanīt, ko viņš dara labu. Pameklē. Pilnīgi pameklē un patestē. Un paskaties, kas tad notiks. Ar tādu curiosity. Interesi, jā. Tā, kas mums tad bija interesanti, jā, ar savu kontroli mēs atņemam vīriešiem vīrišķību un savu sievišķību. Jā, abas divas pusītes tieši tā. Sarežģīti. Nezinu, vai sarežģīt. Tas, man liekas, arī tas ir pārlikt citās sliedēs ielikt sevi. Jo sarežģītais jau ielikt sevi, vai ne? Tur ne jau, viņš jau sēdēs pie tā divāna, un uz tā divāna čipšu pakas vienalga, bet sevi ielikt tajā sliedītē, paga, man tevi vajag. Un tagad paskatīties, kā es varu izdarīt, varbūt ar to savu sievišķo šarmu, lai viņš nesēž pie divāna. Atnes to čipšu paku. Atnes tur saķītējām pasēdēt, es nezinu, tur blakus istabā uzēst kopā čipšu paku. Ja, tas ir viss, tas ir state of mind, kā tu ar to spēlējies. Es arī saku, es meitenes augu un es mācos to visu. Un lai cik viegli ir varbūt strādāt, palīdzēt citiem to, ko es zinu. Es esmu ļoti daudz laulības izglābus, godīgi pateikšu, bet sev jau ir grūtāk, tāpēc es arī strādāju ar koučiem un uz attiecībām un uz to, lai es arī sevi mainītu. Jo viens ir, ka tu zini informāciju, otrs ir accountability, cik tu noturēsi to visu, ko tu tā kā gribi mainīt. Bet tas nav viegls, tie vecie paradumi, priekšstati, viņi jau tev visu laiku
visparos aizmugurī un teiks, nedara to, viņš ir tāds, ja? Tas ir mainīt paradumus, ko es fokusēju uz to, ko viņš nedara, vai to, ko viņš dara. Tas 100% ir kaut kas arī labs, ko viņš dara, izņemot to, ka viņš sēž dīvānā un ēd čipšus. Jā, pasīties tām labajām lietām noteikti. Tā, kas tu man bija vēl pa jautājumiem sarakstīt? Šitas īstenībā ir arī, īstenībā pa sievietēm, es domāju, ka tev tās grupas ietvaros arī ir forši par to pastāstīt, jo man personīgi bija arī ilgu laiku, nes tā kā, nu labi, tur sievieti veiksmīgi, ok, tu pasties, ja nevis nenoskauši, bet nu tu tā, ok, labi, jā, čau, jā, paslovē ir grūti. Kā strādāt ar to? Lai mēs viens otru ritīgot atbalstītu, rekur tev ir liena superīgs coaching biznes, man tāds prieks par tavu grupu un forši paslēt, bet tiešām tā no sirds, kā to iemācīties un kā to sākt praktizēt, jo es nejūtu arī, ka tas ir drausmīgi daudz tā izplatīt un visiem to patīk. Atkal es tev teikšu godīgi, Monta. Nu, saka godīgi. Sākt strādāt ar saviem tarakāniem. Mm-hmm. Tu nevar paslavēt, jo tev skauž lielākai daļai, mm-hmm. ļoti bieži. Jā, varbūt viens ir, jo tā tad tu neesi piepildījusi sevi. Mm-hmm. Un ja tu aprunā kādu, ja tu džadžo kādu, kā ir džadžot? Tiesā. Nu, ja tu tiesā mm-hmm. kādu cilvēku, tas nozīmē, ka tu sākumā tiesā sevi, džadžo sevi, tu tiesā savu, nu, tā tad tu sev pārmet. Mm-hmm. Un attiecībā tu vāries, tu dzīvo tajā putrā. Un tas, ko tu esi jūti iekšā, kā bumerangs iet ārā, viss, kas notiek ar tevi, ir tieši tā tava iekšējā pasaule. Un ja tu nevar pateikt, kā man patīk, jo man tagad es saku, tu esi nenormāli forša, Monte, tu esi tik gaiša, tu esi tik viegla. Un es patiešām to saku no sirds, tas ir tas, ko es tevī redzu. Patiešām. Un man ir viegli. Jo es ar sevi strādāju, jo es zinu, ka visiem ir pietiekami. Un ja mēs skaužam kādu, ja mēs kādam tur skatāmies, viņam ir vairāk vai sartā grib, tā ir nepareizā enerģija. Tātad tu kosmosam iedod tālāk, lek, nav, nepietiek. Mm-hmm. Tātad man nevajag. Viss, un tev, ar tevi nekas nemainīsies. Tu būsi tur, kur tu esi atbrīvoties, ieraudzīt, ka visiem ir gana, mums visiem ir gana klientu, naudas, drēbes, vīriešu. Kāds ir tevs limitējošais priekšstats? Baigi smukši, jo mēs arī vien tādu foršu koču par to runājam, un viņi tieši stāsta, viņi tā, jā, man arī tā agrāk bija, un tad ieraugtās sievietes tur to Instagram bildu vai tur kaut ko, ja, un viņi tā, zikā, un tad, kad tev tas pirmais, kāpēc viņai, un tev tā, jēj, nu tā kā tiešām, ka tu fiziski arī tā, davai, nu tā kā ietrenēt sevi, jo arī tas, nu kā, ja viņi bija no Vietnamas, un tur arī padomu savienību komunismus, nu kaut kur tev vienmēr vajag, nu man, es taču labāka, ja, vai ne, vai kaut ko sat, nu, tā sacensība. Un es kaut kā tagad esmu ar meditāciju atradzis vairāk par to, ka gads jau mēs esam unikāls. Rekur Liena ir šajā jomā unikāla, es esmu citā jomā ir unikāla, un cita meitene ir kaut kur, un mēs varam vienkārši visu tās savus, priecāties par to savu unikālo būtību. Bet mēs tad ar baigi forši pastāst vēl par to, ka par to mindsetu, par to prātu stāvo, ka tev liekas, ka visa pietiek. Jo tas ir, man liekas, baigi pamatā visam Tony Robinsam un ļoti daudziem koučiem iemācīties to, ka visur viss pietiek. Tas ir abundance mindset. Mm-hmm. Tas nav tikai par to, ko Tonijs, es uzskatu, ka to, nu nevis es uzskatu, es redzu, ka tu par to runā visi. Mm-hmm. Ka mums ir visa gan, kad visa šī plašā pasaule, šis universe, viņš ir gana daudz, nav ierobežojumi. Pat ja tu, piemēram, vienā brīdī aizver acis un tu padomā par kokiem, iedomājies, cik daudz poki mm-hmm. viņi aug. Tu padomā par puķēm, viņas ir visur. Tu padomā par cilvēkiem. Un par iespējām, jo ja tu ies tagad tirgu, uzsāks biznesu un strādās un teiks, nav pietiekam daudz klientu šim un šim, tad tev viņu nebūs. 100%, jo tu jau pašā saknē netic, ka viņi ir. Es zinu, ka es šobrīd esmu aiztaisījusi acis un es saku, klientu ir pietiekam daudz, kam vajadzīga palīdzība. Katram cilvēkam nu, ir kaut kāda vajadzība. Un tiem, kam vajag, tie atnāks pie manas. Tie, kam nevajag, tie aizies pie kāda cita. Tā ir tāda rotācija. Būt atvērtam un ticēt, ka visi ir gana. Naudas ir gana. Tu vari jebkur nopelnīt naudu. Mums ir tendence teikt, man nav naudas, man nepietiek. Nu, tad tā arī būs, ka tev arī nepietiks. A kādu jautājumu tu sev varētu uzdot? A ko es varētu izdarīt, lai man pietikt naudu? Un es vienai meitenei arī mūsu grupā
Viņa man teica, ka viņai nav naudas un ka viņa dzīvo no vienas algas līdz otrai un ka ir palikusi nedēļa, viņai nepietiek. Es saku, ok, reku tev uzdevums. Uzraksti 30 veidus, kā tu šobrīd varētu dabūt naudu. 30 veidus. Un šeit es domāju, visus veidus, piemēram, pārdot pret mantas, kas tev nav vajadzīgas. Ja? Varbūt iet andelē drēbes pārdot. Tu vari, nu, es nezinu, kredītu paņemt. Nu, visi šitie Lai veidi. Lai tu savu fantāziju. Un tu sāc redzēt, bet patiesībā tā nauda jau ir. Tikai tas tavs stāsts, ko tu esi sev iestāstījis, man nav naudas, man nepietiek, viņš tev tur cietumā. Tas, ko tu sev saki, ir tas, ko tu saņemsi. Mm. Un ja tu sev saki 12 mēnešus gadā, man nepietiek, un jau cik gadu savā dzīvē, un es tev klausies visu bērnību, šeit ienāk terapija. Arī coachings ir savu veidu terapiju. Man klienti, piemēram, man no Hongkongas tagad jaunais klients, mēs ar mēnesi ar viņu, viņš saka, Liene, this is not a coaching, this is a therapy, jo es roku dziļāk, ja, jo es esmu pati raku uz to psiholoģisko un es meklēju. Man tas nav tikai jautājumi un mērķi, es jau roku iekšā tā, no kuriens tas nāk, ja, un tā ir terapija. Arī coachings var būt terapija savā ziņā, varbūt tur nav izglītība, bet, nu, kā es saku, katram ir savs ceļš. Tā, kamēr vēl Instagrams ir, jo es skatos Instagramā, droši vien vēl kāds ir 10 minūtes ir, tie, kas ir Instagramā, lūdzu uzdodat jautājumus, ja jums ir kaut kas aizķēries vai kaut kur gribās, vai varbūt mēs neatbildējām, ja mēs pārskrējām kaut kur pāri. Kā, Liena, izstāsti, kā ar tevīm strādāt? Tev ir Facebook grupa, tev ir one-on-one coachings, kā tev vēl atrast, ko tu daries, kur tev noķert? Vislabākais veids ir strādāt caur grupu ar mani. Es esmu izveidojusi, tāpēc es saku, man ir tik daudz laika, cik ir, un mans mērķis ir I don't want to trade time for the money. Un es to vienkārši nevaru, es gribu būt mamma, man ģimene ir mana prioritāte, mans dēliņš, man meitiņa, man švīrs, tā ir mana prioritāte. Un tāpēc ir kaut kādas tās stundas, ja, kuras ir vairāk vai mazāk aizņemts, un ja grib ar mani strādāt, man ir grupa, Facebook grupa veiksmīgākai dzīvē ar Lienu Reisinu, kur es daru precīzi to pašu, ko es daru ar klientiem. Es jums atdodu visas savas zināšanas, to, ko es esmu apguvusi, enerģiju, vēlmi jums palīdzēt, nu, tad atliek tev tikai pašai darīt. Viņi ir, nu, es uzskatu par ļoti pieejamu cenu, un kā jau es arī Elīnas intervijā teicu, cena ir tāpēc, lai tu kustinātu savu dibentiņu, lai tu neatnāktu uz grupu, Un vienkārši noklausītos, oh, forši Liena pastāstī. Nē, es esmu ieinvestējusi, tātad es gribu dabūt investīciju atpakaļ. Ja? Nu, tātad tev kaut kas ir jādara, un es gribu, lai tev ir motivācija. Kā es saku, tam nav jābūt komfortabli. Tam ir jābūt tā, ka ārā no tavas komfortzonas. Ja tu tagad eji un saki, 37 eiro mēnesī, tas tomēr ir dārgi, nu tad tu neesi gatavs. Mans mērķis ir, lai tu no 37 eiro uztaisītu 3700 eiro mēnesī. Tas ir mans mērķis, kā es strādāju, minimums. Un ar ko tieši var iet, ja, piemēram, vai gribas coachingu, kādās jomās vislabāk? Tiem, kas ir tā, ka pagad dzirdēt to coachings vārdu, izklausās interesants. Nu, tas arī ir tas, ko mēs tur, nu, tu domā, coaching. Zin kā, jo es saku daudz... One-on-one? Nē, tieši arī grupā. Ar kādu, ja man tagad vajag, ja es gribu pat, jā, nomest svaru, vai es varu iet uz tavu grupu? Ja man gribas uzlabot attiecības, vai es varu iet uz tavu grupu? Ja man gribas biznesu, vai es varu iet uz tavu grupu? Jā, tieši nu, tā. Mēs tieši runājam par veiksmes likumiem. Precīzi. Precīzi, kas ir tas, ko tu gribi? Kas stāv starp tevi un tavu mērķi? Jo parasti ir kā? Starp tevi un tavu mērķi ir tas gaps. Un mēs strādājam ar tiem gapiem, ar taviem limitējošiem, ierobežojušiem priekšstatiem, ar tavām bailēm, ar taviem habitiem, pieredumiem, ar tavu rutīnu. Visu to mēs arī grupā darīsim. Un arī ar attiecībām mēs tur, es domāju, būs kāda lekcija, kur mēs par to parunāsim. Es klausīšos, ko meitenes grib, un es parasti arī ieklausos un cenšos tā kā sajust, ko viņām vajag vislabāk. Un tad es nu, nāk lajā ar ideju. Tā kā jā, un praktiskā veidā tas ir Facebook grupa, un tad tev ir divi zvani mēnesī, vai ne tā ir? Jā, divi zvani mēnesī, reiz divās nedēļās, plus pa vidām loģiski, kad es kaut ko atsūtu, kaut ko iesaku, ierunāju, un tā kā es cenšos jūs turēt accountable. Tā, un ir mājas darbi arī.
Manai es rekuru vēl joprojām arī rekuri. Kas tev vakar bija tas labākais, ko tu sas superīgi malacis? Man tāds kvadrāts ar apņem. Par vakardienu, es saku, vakardien bija tas ritīgi foršais par to novērtēšanu, jo es viņu biju kaut kā savādāk praktizējusi citās lietās, bet es nebiju uz šo jautājumu tieši un... Jā, kaut kā laikam vienkārši salikās. Jo es tā domāju, es tā pats, ne, es šito, nu tā kā es zinu, es taču esmu darījusi, bet laikam jā, ka tu citā jomā kaut kur, un es saku, es pēc tam, man patīk journalot, un tas man bija tāds, es tā paņēmu savu kladi, izgāju te ārā, apsēdos uz soliņu, pavadīju pusotru stundu, tā ka tu tieši pēc tam teici, vai es kaut ko rakstīšu tā, tarā, viss, jo man nenormā patīk journalot, un man ir journalot. Redzi, Monte, tu esi hungry. Tu esi vienkārši izsaukums, un tas ir tas, ja tu gribi kaut ko mainīt, tev ir jābūt ieinteresētam, izsaukušam un tam draivam iekšā. Un ja viņš nav, tad viņu pacelt, jo cilvēki paliek depresijās, ir vegetatīvās distonijas, tieši tāpēc, ka viņi neizprot sevi, viņi neizprot savu potenciālu, viņi dzīvo bailēs, viņi neizprot to, ka viņi var kaut ko mainīt. Un tas ir mans mērķis tajā grupā arī parādīt, ka tu vari mainīt, ka tev nav jādzīvo tur, kur tu esi tagad. Tu vari mainīt. Jā, un arī tas, ka redz, man piemēram arī bija, ka tu man tā, tu gribi pievienoties Facebook grupā, un es tā, labi, viņi jau koučo, es jau arī tiem Tony Robbins cilvēkiem, es cik jau gadus visur kopā bijis, un tu tomēr, nu, viss kaut ko es sagāju, es tā, es tā, pag, let's stop right here, ja? Nu, tā kā, kad, pag, re, kur nā, kaut kas pie tevīm nāk, jā? Mm-hmm. Nu, tā kā, kāpēc to neļaut? Un tas arī, un labi, pagaidi, bet ja es eju, tad es eju 100%, ja tad es uzreiz tā kā ielas tajā grupā, bet es arī piedalos un daros. Un tā attieks, tieši tā. Un baigi forši, jo es arī tā kā, nu, tas ir višķiņa resistance, ja tas levels, ja, un tad ļoti, ļoti forši, man ļoti liels prieks, un tā enerģija arī fantastiska. Un es saku tā, to, ko es zinu, tu parādi no jaunas puses, un es atkal atklāju kaut ko jaunu par sevi, un tas tā bingo! Jā, jo neko jaunu jau nevajag pateikt. Tu vari, kā saka, atkārtošana un zināšana māt. Reku, Mārta Polna prasa, vai sākās jauna sesija Facebook lienas grupā, ja es tagad... Mēdienas, jūs varat pievienoties. Jūs varat pievienoties, jo es pagaidām turu tās sesijas vecās iepriekšējās, kas ir bijuši pirmais, kā sasniegt visu, ko tu vēlies, un kā tikt pārlimitējušiem priekšstatiem, tu viņus varēs noskatīties, tā ka droši var... Droši Lienai var rakstīt, vai arī es pēc tam pievienošu, gan Instagramā šajā postā būs visa informācija, arī podcastā, YouTubeā būs varēs viegli atrakst. Tā kā. Paldies. Paldies. Jā, tā kā super, te paldies. Instagrams varēs mums ciet. Un es pēc tam viņu nopaustošu, tā kā tur būs. Super. Tam paldies. Un jā, ko es vēl gribēju prasīt, jo īstenībā pēc stundas parasti sākās labākās sarunas. Par, zin kā, par tiem pieciem cilvēkiem sev apkārt pastāst par to arī, jo es domāju, ka tu droši vien izjūti, kādus cilvēkus turēt apkārt, un re, kur ir tā grupa, kas ir tas foršais, kur ir tas communities. Jā, es saku, ka tā ir viena no lielākajām veiksmes sastāvdaļām tie cilvēki, kas tevi ir apkārt. Un es ļoti skrupulozi izvēlos cilvēkus, ar kuriem tagad komunicēt, jo mans laiks ir tik dārgs un man enerģija ir dārga. Un ja es tātad esmu apkārt ar cilvēkiem, kuri nu, man neiedod to enerģiju, kur es meklēju, vai kur nav tās apmaiņas, vai nu, kur nav tas līmenis, kādā tā vibrācija, kādā es gribu, tātad tie nav mani cilvēki. Un es eju nost. Un ne jau tāpēc, ka esmu augstsprātīgi, Monte. Vienkārši tāpēc, ka es zinu, katram nu, ir... Tas nav man. Es zinu, cik svarīgi ir tā vide, kuriem es esmu, ar kuriem cilvēkiem es pavadu. Un tā lielākā pateicība ir, ka mēs ar vīru augam, ka viņš arī aug ar manīm kopā. Viņš arī saprot to, un viņš arī aug ar mani kopā, un viņš ir mans draugs labākais tagad, kā es viņam saku. Un arī tie man piemēram lielākā daļa cilvēku draugi ir tomēr ārpus Latvijas. Mm-hmm. Kā tev ar vīri jums sanāca augt kopā vai sanāca augt atsevišķi? Kāds tas ceļš? Visādi ir bijis. Es jau saku, ka manī tas draivs ir vienmēr bijis. Mm-hmm. Bet kaut kā viņš ir, kā es tev saku, tu nevar mainīt to cilvēku, jo man arī bija tās augstās ekspektācijas, kuras nebija. Un tad bija attiecības vienā brīdī, ka viņas gandrīz nebija. Jā, kad mēs jau bijām nu, tādā punktā, kad man likās, kaut kas nav. Un tad es sāku sev strādāt. Ne jau viņu močīt vairāk, bet uz sevi strādāt, sev mainīt. Izprast sievišķā enerģija, vīrišķā enerģija, kas vīrietim vajadzīgs, kas sievietē ir vajadzīgs.
Un tad, kad es mainījos, arī viņš mainījās, arī viņš ar mani sāk braukt uz semināriem. Mm-hmm. Mēs bijām uz semināriem, viņš ir bijis uz trījiem Tony Robbins semināriem, un viņš ir, nu, aug. Varbūt viņš aug lēnāk, varbūt viņš aug savādāk, bet viņš aug. Saprot, un tas ir pats galvenais. Ja es redzu potenciāli, ka ir progress, tā tad būs arī rezultāts. Tas ir super to dzirdēt, jo tas ir arī, man liekas, daudz, ko es vienmēr tā kā cenšos, nu, es saku tās problēmas pārstās, ko dzirdu apkārt, viņš to, man jau tikai tā, kas tur viņš, nu, tā kā tu vai arī lēmums? Tieši tā, precīzi, tieši tā, ļoti labi tu pateici man. Ļoti un vai grūti ir, un, nu, tā kā tiem cilvēkiem, ja to arī sadzirdēt, to, ka, jā, vienīgais, kas tu var mainīt, ir tu, nu, pats sevi, jā, un vai arī, un tad tev ir divas izvēles, vai nu tu paliec, bet tu slavē, kā tu saki, tu dari, vai arī, nu, tad aizēja cits ceļu, aizēja kaut kur, un saprotam, visu pateicībā, paldies, ka mēs šeit bijām. Tieši tā, un vēl ir tas, uzliet savu laiku sprīdi, uzliet savu laiku, nevis tur tādā nemitīgā garba, tādā laika, bet pasaka, piemēram, es tagad mēģināšu 6 mēnešus darīt visu, lai es uzlabotu šīs attiecības, viss, es darīšu visu, un nevis uz pusslodzi. Pamēģināšu. Vispār es saku, pamēģināt ir stulps vārds. Vienkārši nevajadzīgs vārds. Pamēģini pacelt krēslu. Pamēģini pacelt krēslu. Tu viņu nevarēši, jo tu mēģinās. Vai tu ej dari, vai tu nedari. Un tad vienkārši pieņem lēmumu, jā, tas ir tas laiks, vai 3 mēneši. Nu, katram tā kapacitāte ir savādāk. Un dari maksimāli. Un tad skaties, kas sanāks. Un tad esi tu, vai tad ir lēmums? Kā tu saki? Tu vai lēmums. Tu vai lēmums. Tā kā durus. Jā, tieši tā. Jā. Kas tev ir vēl tāds, ko tu ļoti, ļoti gribi sniegt un varbūt redz Latvijas sabiedrībā, tieši Latvijas, vai vairāk, ka tu skatos to ar sievietēm strādā, tieši tā grupa, man liekas, mēs esam visi sievieti. Viņi izveidojas, man nebija monta tāds mērķis. Nē, bet skatos, laikam tā ir, es tā, kā tā izveidojas. Tas ir superīgi, jā. Ko tev gribas sniegt un kāds ir tavs redzējums, tā vīzija par mums šeit Latvijā? Sāciet sapņot. Skatieties pāri tam, kur jūs esat tagad. Un padomājiet, kas ir tas crazy sapnis, ko es tiešām gribētu. Jo redz, tā padomju sistēma vienalga, viņa atstāja savu. Un kā es grupā vakar stāstīju, es visu laiku biju spridzeklis. Visu savu bērnību es biju spridzeklis. Redz, tu man ir enerģija. Un tu zini, es pieņēmu lēmumu, kad es esmu savādāk, es negribētu. Jo cilvēkiem es biju pa daudz, daudzās tādās, nu, komuniņās pa daudz, vai tur man nosodīja, vai es esmu savādāk, jo visiem ir jābūt vienādiem. Un man kā bērnam izveidojās tas priekšstats, ka kaut kas nav okay ar mani. Saproti? Un tāpēc tagad es zinu, ka tā ir mana firmas zīme. Tie, kas gribēs ar mani paliks, tie, kas redzēs, ko es varu iedot, tie to paņēms, tiem, kam neder. Faini ir daudzreiz mierīgāk un varbūt nemierīgāk, bet varbūt arī nu, tādi savādāk cilvēki. Ja? Un sāciet sapņot, neklausaties, ko citi cilvēki saka, neklausīties, ko citi vecāki, vīrs, sieva saka, ir iespējams, nav. Vienkārši izdomā, ko tu gribi un ej uz to. Kā pārtam visam? Nav ierobežojumu, nav vispār ierobežojumu. Viss, ko tu gribi, var piepildīties. Man pat atnācis klients, un viņš saka, klien, man ir viss. Man tiešām ir viss, man ir miljonu vērtībā, tur īpaši un tā tālāk. Un viņš ir pazudis tajā, ka viņam liekas, ka viņam ir pietiekam daudz. Un viņš saka, viņš saprot, ka tajā komforta zonā nav labi. Es saku, tad kurš ir nākošais līmenis? Ja tu gribi salu, nevis vienkārši īpašums miljonu, vai strādājam uz to. Un uzdrīksties sapņot. Vienkārši uzdrīksties. Sāksim ar to. Kā uzdrīkstēties sapņot? Kas tev ir labāk? Ņem un uzdrīksties. Viss vienkārši ņem un uzdrīksties. Nevajag lietas sarežģīt, man. Vienkārši nevajag. Vienkārši ņem un uzdrīksties, un tu sapņo. Viss. Es paņemu Es meditācijā, es tam mums bija pagājuši kaut kāds 2 nedēļas, laikam apakaļ labākais scenārijs, ja? Un tas tur vedu cauri arī, man patīk tādos tripiņos aizvest cilvēkus meditācijās.
Un pēc tam tā arī bija tās atsauces, wow, es nebiju sapņojis. Un es arī pats savu cerēju jūtas žurnalistā, davai, nu kāpēc tā, kas tas par stulbu, kas tas par stulbumu, ko es tikko uzrakstīju? Tas vispār, ja es sapņoju, šitā jau ir realitāte. Nu tā kā šis jau ir īzi. Un ka mēs arī baigi bieži, lai cik man arī ir tā izdoma, un viss kaut kas daudz, ka mēs, jā, mēs kaut kā sev neļaujam. Un ir tās dienas, ka tu esi tāds, oh, hai, un tu vari tādā vibrācijā kaut ko skaistu. Un ir citreiz, ka tev liekas vispār neko. Bet neļaujam, tāpēc, kad ir priekšstats. Domāju, vairāk, jā. Ir, jā, protams, neļaujam, nu, tu taču dzirdēji, kas tad es esmu. Man nav tās, jā, ko tad jā. Es. Tu vienkārši nolientai stūrī, paņem to savu journalu un iedomājies, ka neviens tevī neklausīsies, un neviens to neredzēs. Uzdod sev jautājumu, kas ir tas, ko es ļoti gribētu, ja man nebūtu nekāda ierobežojuma. Un tad domā par to. Ne jau tajā brīdī, kad tev stāv kāds, kas tev koriģē vai novērtēs. Priekš sevis. Redz, man ir forša, ka man vīrs atbalsts, un mums nav vispār, mēs slidojam abu kopā. Tas, to mēs, to, šito, šito. Un tas arī ir nācis, jo es augu, un viņš aug arī ar mani līdz. Augi un slavēja laistīja. Tu zini, es tev saku, es neesmu ideāli, es vēl strādāju uz to. Tad jau nebūtu interesanti ar tevi runāt, ja tu būtu ideāli. Jā, es vēl ar to strādāju daudz, un tu jūti, ka tu krīti apakaļ tajā paternā, un tad vāc atkal tā kontrola ieslēdzās. Vecā programma, tad kaut kas ir jādara, jāstrādā. Tāpēc es braucu 6:30 uz joga un strādāju ravot atmodināšanu 3 stundas reizi nedēļā. Es saprotu, ka prāts. Viņš man čakarē, tad man ir jāslēdz savus fiziskais ķermenis, elpošana, skaņa, viss klāt, jo ar prāti jau es esmu gan izstrādājusi, jā, viņš man visu laiku brrrr. Jā. Tā, ja es tev uzdodu pēdējie divi jautājumi. Ja es tev uzdodu tādu, ja tu varētu sev piezinīt, uzgriezt vienalga kāds telefona numurs, tas bija 50 gadus apakaļ, ko tu pateikti tajai Lienai? Kāds būtu tas mazais kaut kāds iečukstēt kaut ko prātā, tad tāds būs kaut kādu? 5 gadus atpakaļ. 5-10 kaut kur vai pa vidiņam tur. Nu, baigi lielā starpība. Jo tiešām 5 gadus es uzsāku to ceļu, nu, to coaching un sāku meklēt. Bet ja 10 gadus atpakaļ, tad es teiktu, ka tā laime nav tajās drēbēs un tajos sasniegumos. Un tajās krutajās mašīnās un mājās un ceļojumos tā laime ir tevī iekšā. Un tikai tu sevi novērtējot, iemīlot, pieņemot, var kļūt laimīgi. Ne jau tāpēc, ka tev tā šmutka ir tajā skapī. Saprot, tas ir tas, ko es pateiktu. Jo tad man likās tos 10 gadus atpakaļ, man likās, ka ja es sasniegšu, es būšu pieņemt un mīlēt. Un es sasniegu. Es sasniedzu, es biju, nu, teiksim, daudz tur sabiedrībā, mēdījos un Un es sasniedzu, bet tā laimes sajūta vienalga neatnāca. Un tad tu tādi, kas notiek? Jā, ārprāts, bet kur ir? Un tad tu saproti, bet šeit jau tā sevis pieņemšana sākās. Tu pieņem sevi, un tad viss, tad tu tā, forši. Bet tas ir arī vēl pa vidu iestarpinās tādi jautājums, kā vienmēr starp pēdējiem jautājumiem, ko es saku... Kad ir rekord, bet mums bija tur mājas, mašīnas, vai arī man, piemēram, tāds ceļojošs dzīvesveids vienmēr bijis, un arī bija tā ideja manā galvā bija, ka, tas būs forši, bet arī viņš kaut kādā brīdī tu vienkārši saprot, ka nē, un tad saprot, ka tu esi aizņēmies to ideju no kādiem citiem. Vai tev arī tā šķiet, kad bija tā kā? Protams. Sabiedrība. Nu, tas sabiedrība, to, ko sabiedrība pasaka, kas ir veiksme. Un tāpēc cilvēki tiecās pēc naudas, pēc slāves, pēc labām mašīnām, viņi pazūd vienkārši tai visā. Un tad ir viens brīdis, kad bum, notiek krīze un viņi pazaudē, un tad ir auzas. Bet tad, kad tu apzinies, ka tā laime ir tevī iekšā, viss sākās ar tevi, tad jau tu zini. Tu zini, ko? Reku, man piemēram, nu, ir biznes, tikai es vīram, es meitiņai, man meita teica, par naudiņu mēs runājām. Un es saku, kaut kā viņi man teica, es saku, kā tu domā, kāpēc mums ir naudiņa? Viņi saka, tāpēc, ka ir labas darbs mamītei un tētim. Es saku, zini, meitiņa, es tev pateikšu, ka tas tā nav. Mums nav naudiņa, tāpēc, ka ir labs darbs. Tāpēc, ka mēs ticam,
Un mēs zinām, kā nopelnīt, jebkuros apstākļos mēs ar sevi strādājam. Un es zinu, ja mēs ar vīru, piemēram, arī nokritīsim vai kaut ko pazaudēsim, mums ir tas open growth mindset. Jā. Mēs meklēsim, ok, tas nav nu, teiksim, pasaules gals, tātad mēs meklējam tālāk, kā mēs varam vēl nopelnīt. Un tas ir tas, ko es viņai gribu pateikt. Ja tu zinās un ticēsi, nu, tad tu to arī dabūsi. Te jau arī tu īstenībā pieskaries foršai tēmai, tas resistance un kā bounce back, ja, tas te ratio, ka tu vari, nu, ka tev nebūs kauns, ja tu nokritīs, tu varēsi atkal piecelties, uztaisīt citu kaut kādu, ja, un ka tu varēsi vai, un ka tu to izdarīsi noteikti ātrāk, jo tu neies tajā vecajā, man tagad ir šitas, es tevi sev žēlošu, es to, un tas ir, kas Viktimā, man liekas, jā, kas ir izaugsme, un šitiem ar koučiem strādāju, tas ir vienkārši, tas ir tā, tarā, apakaļ augšā davējiem tālāk. Jā, man arī, nu, to kauču ir jāatrod tādu, kas tev reāli der, jo es, nu, es saku, tas jau nav viegli, un es priecājos, ka to es tādu atrados, super vienkārši, bet, nu, skaidrs ir jāatrod tādu, kas tev rāda rezultātu, un ja tu prasīs, kā saprast, kurš ir tas kauču, tu skaties pēc rezultātu, ir rezultāti, palieku, nav rezultātu, ko es tam muļājos, tad nav man, ir kaut kas cits. To arī spēt apzināties un ieklausīties un saprast tā. Būt kritiski un realistiski. Jā, es tikai atradu draugu, ar ko parunāties par lielu naudas summu. Tieši tā. Un ja es pēc 5 gadiem tev gribētu piezvanīt un teikt, o, atnāks vēlreiz uz vēl vienu podcastu, varbūt satikties dzīvajā podcastā, kas būtu tad, ko tu gribētu man izstāstīt? Tā, jā, man ir šitas noticis, noteikti gribu izstāstīt. Es tev saku, es jau būšu uzcēluši kaut kādas skoliņas Āfrikā. Tas ir mans tagad drives un sapnis. Un jā, noteikti tad es būšu izveidojusi jau to biznesa sistēmu tādu, ka es pēc iespējas mazāk esmu iekšā, lai es varu vēl vairāk veltīt laiku savai ģimenei. Ja, un te ir runa par to laiku, kā tu to nomenedžēsi. Un es to strādāju, tas ir mans mērķis. Un ka tā laikam vēl arī tas šeit un tagad. Es šeit un tagad. Nedzīvo pagātnē, nedzīvo nākotnē. Vienkārši paņem katru to mirkli un viņu tā kā garšīgi kokonāti izdzer. Kas tev ir šeit un tagad? Bet šis tagad būs pēdējais ķirsīts uz kaut ko. Kas man ir šeit un tagad? Vienalga, ko tu dari šeit un tagad. Jo, nu, tas ir, es uz to strādāju. Skaidrs, tu domā, tas jāizdara, tur jāizdara. Tas prāts jau, viņš tev ved uz visām pusēm. Viņš jau ir haotisks. Ja tās domas, ka es iemācos kontrolēt sevi tajā balansā, tajā nulles punktā, ne tikai meditatīvā stāvoklī, bet tad, kad es dzīvoju pa dzīvi, ir grūti, ka tev ir ģimene, ka tev ir 2 bērni, un viņi raust, viens rauda, un tad tev liekas zem atveries vienā brīdī, bet iemīlēt arī šo posmu un iemīlēt un iemācīties noturēt to balansiņu arī tajos brīžos, kad ir haus apkārt. Tas ir tas spēks, kas tev ir, Lien. To es tevī redzu. Tev ir. Paldies tev super par sarunu. Forši. Un, paldies, ka tu uzaicināji. Un es jau saku, tev ļoti, ļoti, ļoti patīkam enerģija. Ka es saku, spridzeklītis, baigi foršā dāmīte. Kas tev kafijas? Neticu. Nu, tik daudz, ja es esmu attīstījusi savu intuīciju, jo es varu nolasīt cilvēks nedaudz vairāk, nekā viņi nolas sevi. Oh, super. Tā, tiem, kas klausās podcastu vai YouTube skatās, tad varēsiet atrast visu informāciju, būs pierakstīts, un Liena varēs atrast un sazināties, pievienoties un vispār arī, ko gribās. Paldies tev! Paldies tev, ka tu man uzaicināji. Pateicos!